Mans vārds Konstantīns Pupulis. Es esmu bijušais cilvēktiesību aizstāvēšanas grupas Helsinki 86 biedrs. Kaut gan tas bija 80. gados Padomu Savienības laikā. Kaut gan kāpēc bijušais, es vēl joprojām uzskatu sev par šīs organizācijas biedru. Pats toreiz 88. gadā par savām politiskām aktivitātēm es biju izraidīts no PSRS, toreiz Padomu Savienības, un tas ir okupētās Latvijas. Un tagad, pusotru gadu atpakaļ, es atbraucu atpakaļ uz Latviju. Pēdējos gados esmu dienējis amerikāņu armijā, un mums izdevās 88. gadā, 14. jūnijā, pacelt sarkano karogu, un ar to karogu iziet cauri visai Rīgai. Protams, ja tu man jautātu, vai nekāda bija sajūta, vai ne, tad, kad es gāju ar mūsu nacionālo karogu, jo tagad daudziem grūti saprast, pat iedomāties, vai ne, tagad karogs, Latvijas karogs, tā kā ikdiena ir kļūst tāds, tā kā svētkiem, ja katru dienu mēs redzam tas krāsas, vai ne, bet toreiz daudziem grūti noticēt tagad, jaunai paaudzē sevišķi, vai ne, ka toreiz līdz 88. gadām, vai ne, burtiski līdz tam momentam, kad mēs pacēlām to karogu, iznesam cauri visai Rīgai, vai ne, par šitām krāsām, ja cilvēks mēģinātu viņus publiski kaut kur izkārt, pacelt vai citādā kaut kā, vai ne, pasvītrot tas nacionālās krāsas, tāds cilvēks varēja dabūt reāli 5 gadus cietumsodu, vai ne. Ko mainīt Latvijā šodien? Pirmkārtām, toreiz, 80. gados, labi, es jau nerunāšu par savu vecumu, toreiz, cik man bija toreiz gadi, vai ne, bet priekšstats man bija stabils, vai ne, par Latviju, vai ne, kādu es gribu redzēt toreiz. Un gaišs piemērs jau ir bijis. Tas ir precedents, vai ne, tas ir mūsu neatkarība līdz 40. gadām, pirms Otrā pasaules kara. Mēs visi zinājām par dzīves līmeni, kāds bija dzīves līmenis šeit Latvijā, vai ne, toreiz. Kāda mums bija ekonomika, vai ne, armija un viss, citas lietas, jā, visās jomās. Un par tādu Latviju mēs visi arī sapņojam, vai ne. Es esmu optimists, vai ne, un ceru, ka lietas tomēr, neskatoties kā, skārbiet, vai ne, visiem šeit skārbiet. Es runāju par parastiem cilvēkiem. Tas ir apmēram 90% no Latvijas iedzīvotājiem. Bet, es ceru, ka lietas tomēr ies uz priekšu, uzlabosies, vai ne, un ka Latvija ir gaišā nākotnē, vai ne.